kā spiež uz šo vietu apakaļ. Tur nav. Tur viņi nedzird tā. Bet tieši, nu, tev nāk apakaļ. Jums vajadzīgs ir koncerts. Jums tie ir vajadzīgs koncerts. Tad šeit mums arī ir tādas lietiņas, ko cilvēki paši ir sanesuši uz pilsētu klāšanu. Jau mums atbrauca cilvēks, apskatījās telpu un teica, jums te vajag ādas, jums te vajag ragus. Un šeit viņi arī ir. Ir ādas, ir atbrauca, pēc pusstundas mums bija ragi un āda atvesta uz pils, jo tas vienkārši nu, tajā laikā pilī piedienās, ka ir ādas un medību pils, var teikt. Un šī lādē ir salikts suitu pūrs, ļoti neliela daļa no bagātā suitu pūra, ko arī ir atnesuši vietējie jālsundznieki, kā dāvinājumu muzejam. Un tāpat tās šie krāšņie vīriešu pirkstājumie cimdi, vīriešu. Ka vīriešu kāda ir tikai jālsungā. Tad atstarotājs naktī nevajag, jo šitādas velka. Nē, tāpēc, ka tiem vīriešiem tas melnais bruslaks ir, viņiem kaut ko košu, vai tās kundas jau ir ļoti košas. Jūs vilksiet tādas cimdas? Es nezinu, es baidītos. Nezinu kā citi, bet mēs esam ļoti lepni par sevi un kas mums ir. Šitā ir viena no reizēm, kad es redzu, ka tie 100 lati ne tikai tam cilvēkam palīdz, bet arī pašvaldībai rada nu, kaut ko tādu riktīgi paliekošu, ne? Jā, nu mēs te diezgan ilgu laiku lauzījām galvu par to, kā iesākt šīs pils atjaunošanu. Mm. Šis konkrētais korpuss, kur mēs esam tagad, kopš 70. Gadiem nav ticis izmantots. 40 gadus šī unikālā ēka, kuras pirmsākuma ir meklējām ap 1372. Gadu. Tas ir drīz pēc Rīgas dibināšanas, ja? Jā, jā. Tas ir laiks, kad Lietuva vēl nebija kristījušies. Žemaiša vēl bija pagāna. Un ar kaut ko ir jāsāk. Un viena no tādām lietām, kas prasīja ļoti daudz fizisku darbu, tā bija pagrabtīrīšana. Mm. Un tad atnāca šī simplāta programma faktiski kā tāda dieva dāvana, jo mums bija pēkšņi darba spēks, mums šis darba spēks bija jānodarbina, un tie darbi, kas te bija nepieciešami, viņi nebija nu, par sarežģīti. Es domāju, ka jūs nu, ar tādām mazām un diezgan lētām, es teikšu, viltībām, mēģināsiet nu, gabaliņu pa gabaliņam uztaisīt viņu par konfekti? Tas, kas te šobrīd ir izdarīts, ir mēs viņu esam atvēruši. Un pēc 40 gadu stāvēšanas aiz atslēgas, tas ir diezgan tāds liels solis. Un brauc cilvēku un interesi ir ļoti liela par to, kas ir padarīts. Ja mums tas būtu jādara saviem spēkiem, ja, mums būtu jāņem cilvēku, mums būtu viņi jāalgo, jo šeit bija ļoti daudz tāda vienkārši fiziski smaga darba. Kam te būtu jābūt pēc gadiem, teiksim, 5? Idejas jau mums ir vairāk, kas te varētu būt viens, jau būtu tas muzejs ar to viduslaiku stilu, bet tad mums cilvēki paši piedāvā idejas, ka tomēr ir katra telpa jātaisa savā laikā, jo tie laiki visi ir cauri gājuši, var teikt, šitā mums būs viduslaiku zāles, tā nākamā jau būs renesansa, viss tā pamazām iziet tiem laikiem cauri, līdz tur tālāk pat padomista mums ir. Pat tādi iece? Nu, to grūti pateikt. Bet tad arī svēto inkvizīciju vajadzētu? Pagrabos mēs varam uztaisīt.